Paciente Rūta Kaminska ir otrā paciente Latvijā, kurai ļaundabīgs veidojums nierē ārstēts ar krio ablāciju. Krio sengrieķu valodā ir ledus, ablācija no angļu valodas noņemšana. Vēzis ir sasaldēts un miris. Pašu veidojumu sievietei atrada nejauši. It kā raknu, it kā raiskuņi, un daktere teica, uztaisīsim kompjūter tomogrāfiju. Bāc. Pilnīgi citā vietā un veidojums ir. Bet tūlīt arī pēc operācijas jūtos labi, jāsaka. Galva skaidra un viss kārtībā. Jā, tā kā nav tas parastais variants, protams, ka tu pamosties reanimācijā un tā. Šāda inovatīva un mazinvazīva operācija nieru audzēju ārstēšanā Latvijā veikta pirmo reizi, un šie ir kadri no operācijas. Mūsu uroloģijas, onkouroloģijas klinikā šis ir tāds priecīgs notikums, kad ar minimāli invazīvas terapijas palīdzību mēs varam izārstēt audzēju, izvairoties no grieziena. Bija pāris centimetriem, viņš nebija liels, bet dziļi iekšā nierītē, kur, lai ķirurģiski viņu aizsniegtu, būtu diezgan ievērojami liela trauma nierei. Un pastāvēt arī risks, ka operācijas laikā daļa asiņošanas var nākties nieri izņemt. Neviens nezina labākā urologs par nieru vēzi vai ļaundabīgajiem audzējiem, bet radioloģiskajās metodēs un tādās mazinvazīvās metodēs neorientējās neviens labāk par invazīvo radiologu. Tieši tāpēc šīs procedūras notiek datortomogrāfijas kontrolē, pacientam, protams, atrodoties tādā pilnā narkozē. Un man rokās ir tās tieši adatas, kas nav parastas adatas, tad caur šīm adatām tiek laistas divas gāzes. Viens ir argons un otrs ir hēlijs. Argons ir tas, kas ļauj mums uz šīs adatas paša galiņa sasniegt temperatūru mīnus 150 grādi pēc Celsija. Protams, kad temperatūra paiet zem nulis un veidojas ledus, tās audzēju šūnas, jāsaka, gan pietiekami triviāli nomirst. Ļoti trivializēt varētu būt tas pats, kas kārpu piesaldēšana. Ja, tas būtu ļoti tā triviāli sakot, bet īstenībā, iedarbojoties ar izteiktu augstumu, audi tiek destruēti. Līdz šim šādi jau ārstēti audzēja aknās, tagad izdevies metodu pielietot nieru audzējiem. Pozitīvs efekts tam visam papildus var būt arī paša cilvēka imūnās sistēmas aktivācija, kas var dot, teiksim tā, operācijas bonus. Tātad cilvēka arī imūnā sistēma sāk aktīvāk rieģēt pret šim patoloģiskajām audzēju šūnām. Un tas mērķis ir nodrošināt mazinvazīvu aknu un nieru audzēju ārstēšanu Latvijā atbilstoši Eiropas standartiem. Ar to ārste arī citu orgānu audzējs. Tas ir plaušus, kauli. Nieris tas ir tāds jau standarts un vadlīnijās ir ierakstīta lokalizācija. Jā. Pirmā paciente devās mājās jau nākamajā dienā pēc operācijas. Arī Rūta Kaminska gaida izrakstu. Viņa ir strādājoša pensionāre, veido kultūras pieminekļu reģistru. Baznīcu sudrabi, grāmatas arī baznīcās. Dažādi priekšmeti, kas ir arī muižās, muiža apdaris, piemēram, interjēri. Tā kā ar tādu mākslu, ar seno mākslu strādāju, aputējuši drusku. Viņi priecājas, ka tagad darbu varēs turpināt tikai baznīcas torņos gan, lai kāpj jaunie kolēģi. Aija Kīnskas par Smarkus, Latvijas televīzija.